Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā valsts policija sākusi kriminālu procesu par huligānismu pēc uzraksta bolderāja pārkrāsošanas Krievijas karoga krāsās. Lūk, šāds skats šorīt pavērās iebraucot bolderājas mikrorajonā. Pat laban uzraksts notīrīts un pārkrāsots, tā novēro Latvijas televīzija. Rīgas Kurzemes iecirkņa priekšnieks Atiš Čakārnis telefons ar un atklāja, ka bez huligānismu policija izmeklēs arī citas versijas, piemēram, kara slavināšanu Ukrainā. Mēs saņēmām ziņas kaut kur ar 5:30 no bolderājas iedzīvotājas, kad ir apzīmēts uzraksts bolderāja, kas pie iebraukšanas ir mikrorajonā. Un uz tā ir uzzīmēts Krievijas federācijas karogs un Z burti un apzīmēts. Izbraucot uz notikumu vietu, konstatēja, kad ir apzīmēts. Par doto faktu uz doto brīdi ir uzsākts krimināla process pēc 231. Pantu par huligāniskām darbībām. Nu, kā pamatversija ir huligāns, tas darbības, protams, arī procesa ietvaros tiks izvērtēts arī pārējās visas iespējamās versijas, tā skaitā arī kara slavināšana Ukrainā, bet mums doto brīdi mums ir procesa uzsākts un notiek izmeklēšana. Kā ir ar iespējām atrast aizdomās turamos, vai tur ir kādas videokameras vai kādi liecinieki? Nu, uz doto brīdi tiek veikta izmeklēšana, tiek apzināts iespējami ir liecinieki, kā arī video novērošanas kameras, bet, nu, ņemot vairāk, kad pagaidām notiek izmeklēšana, izmeklēšana pietvaros, diemžēl plašāk informācijas sniegt uz doto brīdi nevar. Par notikušo informāciju arī Rīgas domes atbildīgie dienesti. Tikmēr valsts policija aicina iedzīvotājus, kam varētu būt plašāka informācija par to, zvanīt un dalīties.